Esiet sveicināti RTV raidījums jautājums. Šoreiz, kā tas mums ir diezgan reti, pievēršamies sarunai ar sporta nozares pārstāvi. Jau otrais boksa lauka pārstāvis mūsu raidījumā. Šoreiz tas ir Kristaps Zutis. Un tu esi arī, ja tā var teikt, šoumenis, kāds mūsdienās arvien izteiktāk ir. Sporta cilvēki ir arī, nu, vispār jau gan vienādības zīmē radošs cilvēks vai arī daudzpusīga personība. Nu, īs fragments ieskatām tavas radošās personas izpausmēs. Bija pirmā dzirgs, pirmais skulps, rambulīts parkās ir to atceroties lūdzu. Ejot gadiem, kaut kā liktens vienmēr savēd mūs kopā. Es neticēju, ka laimi var sataustīt ar rokam. Tu liki justies man īpaši, kaut man nebija negraši. Čim mēs sapratām reizē, cik šī pasaule ir plaša. Pirmie vēdarā tauriņus toreiz nelikās pārtums, par ko īpaši mūsu sirdīs, bet par visu pēc kārtas. Mans partners noziegumos, es bez tevis knapi turos. Tu esi man liktenīgā sieviete, šo sakot nepieturos. Jau pamatskolā zināšu, stāstam ir vairākas daļas. Mēs kā Bonnie un Klaids vēršiem. Ok, hip-hops un boksas, tās lietas, laikam, tuvu stāv? Nu jā, varbūt Trojas Džons un vēl tādi pirmsācē, bet skolas laikā matemātikas stundās es vairāk rakstīju repu nekā rēķināju Pitagoru teorēmas. Un pienāca tā diena, kad dzīvi man savēd kopā ar Jāni Dzenušku. Nātre. Jā, ar nātri. Ieraksta tāda spontāna ideja, bija iemaucām maratonu, un viņš saka, tavu balss labi skan. Un tagad mēs esam ierakstījuši albumu, kurš gan pandēmijas dēļ netika izdots manā 30. Dzimšanas dienā. Bet nu, kaut kad tuvākajā laikā mēs viņu prezentēsim, viņš pabeigts, tur ir daudz skaļu vārdi, fītos. Patīk tā rap mūzika, un tur tu var izteikt savus domas, savu viedokli, pakaitināt haters, un diezgan normāli arī sanāk. Tāpēc kaut kā jā, esmu arī tajā lauciņā. Tev patīk vispār tā hip-hop kultūra kopumā, jo tur jau ir kā, nu viens ir tas raps, tīri, jā, bet deja, ir krāsošana, zīmēšana. Nē, dejot un krāsot, es nē, bet es jau uzaugu tajā laikā, kad Ozols bija dieva vietā. Un tas tā hip-hop kultūra. Tās tēta bikses, ja, un amerikāņu videoklipi 50 cents un viss tas, gaidīt ZTV vakarā to stundu, kas tur notiek ar mūziku. Un pie tā jau es uzaugu, un tas ir tāds vēl viens bērnības sapnis, ar ko es praktiski tagad nodarbojos. Es īstenoju to, par ko es kādreiz bērnībā jaunībā esmu sapņojis. Gribēju būt profesionāls sportists, gribēju būt reperis. Gribēju būt populārs, nu, vairāk vai mazāk kaut kādā mērā to esmu sasniedzis. Ok, ir tā, ka par hip-hop mēdz, mums arī, kad Ozols ciebājās, mēs diskutējām par to atbildību, nu, ka, teiksim, ok, viena lieta ir 11 gados, nu, hip-hop kultūrā dzīvojās, un, teiksim, ir kaut kāds tas loks. Mūsdienās jau ir viss tā kā izplūdes. Kādreiz bija konkrēti, bija tā kā, nu, vai nu urlas, vai arī deformāļi. Un vienā brīdī tā kā nevarēja saprast hip-hop kultūras pārstāvi, viņi bija tā kā, nu, it kā, nu, tā kā tur jūrodās vēl vairāk pie urlām, bet vienā brīdī jau viņi bija tāda neformālīgu. Ja? Un tad ar gadiem rītā tā kā izšķīda tas viss un tā, kad jau, nu, kaut kādā brīdī jau vairs tā, nu, nebija novelkam robežu vai tā identitāte. Ja? Un tagad jaunais hip-hops, es zinu, nu, tur... Vispār ir grūti tās robežas mūsdienās novilkt, ja, kad IKEA tirgo lelītes ar krāniņiem un viss kaut kas tās robežas jau pazūda un daudziem viss pazūda. Es vairāk esmu pie tāda klasiskā stila un es esmu konservatīvs diezgan daudzās jomās. Mūsu laikā, man bērnībā, kad mēs gājām uz naktsklubiem 15-16 gados, tad sanāca šādi tad ar punkiem izkauties jātur un metālistiem un skolā mēs metālistus apbižojām, piedodat man lūdzu, ja. Nes kāpēc kaut kā bijāt tie metālisti un tamlīdzīgie, viņi tādi nebija baigie fiskultūrieši? Nu jā, viņi vispār, nu jā, nu tāds amēbas tur staigāja pa skolu, interesanti, emo laiki vēl bija arī tādi trakie. Nu, tas, tā visu kultūru mēs augam un attīstamies un paldies Dievam, arī tie paši metālisti no skolas laikiem ir palikuši normāli, adekvāti cilvēki ar ģimenēm, un visiem kārtībā. Ir tas laiks bērnībā, jaunībā, kad jāaiziet. Ir brīdis, kad ir svarīgi būt, nu,
kaut kādam piederīgai grupai. Tas ir tieši brīdis, kur izteikt sevi, atkal tā individuāli. Sevis meklējums, to tā nosaukt. Jā. Mums nebija mājās, es biju tāds diezgan bez vecākiem augu. Mamma viena audzināja, strādāja darbā un mācījās universitātē, un viņai bija maz laika man pastāstīt ko, kas kā. Un, kad man pirmo reizi bija jādzen bārdu, tad es gāju pie savu čomu, kurš kaimiņos dzīvoja, un prasīju viņam, ko man nopirkt un kā tas ir jādara. Tāpēc ar tā ielu kultūru, un tur kaut kur urlas, kaut kur reperi, kaut kas, tā mēs arī veidojāmies par personību. Bet bija aizvriedomies, es dzirdēju, nu, nezinu kā tagad, bet kad par to, kad nu, šeit Latvijā tā kā hip-hop, tā teiksim, tie mesidži esot tā kā nevisai atbilstoši, jo tur kā runa ir par to situāciju, kādu ielu bandu kari, teiksim. Jā, mums nav bandu kari, jā, mums nav. Mums it kā ir kaut kādi grupējumi ir dzirdēts, jā, tur tā nosacīt, bet tas ir nu, tu, tam kā... Nu, ir jau dažādi tie hip-hop paveidi, un es tev hip-hop vēsturē tik ļoti nevaru. Bet uzvalam konkrēti, es jautāju, kā tev ir, kad nu, tu vienā brīdī, saproti, tevi klausās tie, nu, kas ir tavu vienauģu bērnu vecumā, un no vienas puses vajag tā kā runāt viņu valodā un spilgt un tā, bet no otras puses, ja, kurā brīdī Ozols, ir tas... Ozols man atteica fītu, jo es tajā dziesmā man bija teksts par to, ka Zuds drāž kucis, un viņš teica, es nevaru tādā dziesmā iet, jo man ir... Ģimene. Pagaidu, bet Zutis un drāvi kucis, tas man liekas diezgan tāds nu, spilgtā metafora. Kā tu mēģi sevi saukt par Zutis no Sabiles? Ja? Vienkārši Zutis no Sabiles. Vienkārši Zutis no Sabiles. Kā ir vispār tā vieta, no kuras mēs nākam katrs? Ja? Manā gadījumā tā ir Imanta, es nezinu, vai tas... Es identificējos ar Imantu. Simantā mācījos pirmos 5 gadus skolā, līdz man izmet, jo 69? Es... Nē, Rīgas, nu, Imants Latviešu ģimnāzija tad viņa bija. Tā ir 69? Nu, jā, man viņa bija mans latviešu ģimnāzija. Līdz 5. klasē, kad 5. klasē es ieplēsu Sašam pats, tā ka viņam viņa palika šķība, un tad man nācās iet prom no tās skolas. Ok, tātad tu ar rupju spēku risināji dzīves situācijas jau tolēk? Tad man viņš man mēģināja apbižot. Bet, nu jā, es... Tātad cits virsraks tagad. Tevi apbižoja jau pirms 5. klases. Jā. Nē, nu, zin kā, skolā, jā, tev ne, man tajā laikā bija viens bots uz gadu, un es vēlreiz uzsvertu, varu, kad nācu no ļoti, ļoti pieticīgas ģimenes, un nebija viss tas jaunākais, un es nebija tāds, teiksim, tā top čals. Tu nebija flovā tajā tur. Jā, es biju bišķiņu savādāk, un tajā laikā es ļoti daudz komunicēju ar krievtautības cilvēkiem, un es tajā skolā biju tāds, nu, es tajā skolā tikai atsēdēju tās stundas, un pēc stundām gāju. Ar saviem vecākiem krievu dargiem draugiem. Ne jau lasīt jēseņi. Jā. Nu, sūk taliņus gāju 5. klasē, lai cik tas dīvaini nebūtu. Un jā, nu tad vienā brīdī sapratu, ka ar spēku var kaut ko panākt. Un, kad pietiks klusēt, viņš tautas bumbā pateica, ka bumba bija viņa pusē. Es teicu, ne, bija manā pusē. Viņš teica, ne, bija viņa pusē, un viņš meloja, un tāpēc es ņem ieplēsu. Bija vēl versija tautas bumbai, ko spēlēja pildbumbām, sadzās Viru Balka. Mums tādu nedēļu. Mums tādu nedēļu. Es tādu neesmu spēlējis. Ne. Ok. Boks. Kurā brīdī tu parādījās? Boks? Baigā depresija. Pirmās vagīnas sindromas es šausmīgi pārdzīvoju par sirds plēsi. Jā, un pamodos no komas. Un tad es aizgāju sporta zāli, kaut ko trenēties un satiku tur Reini. Sāku kickboksā, pēc tam aizgājās boks, un tas man izārstēja no baigi dziļās depresijas. Tev ir bijis arī tur dažādu veidu publiskā komunikācija. Tu esi, var sakot, nevis vienkārši sportists. Nu, skaidrs, ka sportistiem jau arī, kā mēs sākumā minējām, nu, vienā brīdī sportistiem jāreicinās ar to, ka viņš ir publiska persona, tāpat kā kāds dziedātājs vai politriksteris. Un tagad īpaši interesanti skatīties bija tajā vīrusa laikā, kā nu, avīzēm tās lapus, kur parasti sporta ziņas, ja, ar ko viņš tā kā aizpildīja pirmajā brīdī, nu, tā kā par to uz ko pārcelt, pēc tam, nu, kā ko, kurš saslimis, ja, un mēs tagad dzeltenos portālos ir, nu, tā kā var lasīt par to, kurš basketbolista, kura hokejas sieva tagad ir kopā, vai, nu, tad tas tā kā mazais Latvijas tas provinciālais pīļu diķīts. Kā tu jūties visā tajā, nu, it kā no viens puses šobiznes vai uzmanības, dīlošanas, ja, savu piesaistīšanas. Ja, savu tur... personīgo dzīvi baigi distancēju no tās publicitātes, no Facebook un no visas. Tu to laicīgi saprati, ka tas ir tā jādara? Jā, tev bija kaut kāds čuis, nu, par to, ka nedrīkst.
Kaspars Kambala daudz ko iemācīja, nu, tur par komentāru lasīšu un tā, bet, nu, lasot to trešu, kas tur ir par bijušām, par esošām, es šausmīgi mēģinu, nu, nestāstīt, ar ko es guļu un ar ko es esmu kopā, un ļoti maz soctīklos publicēju savu personīgo privāto dzīvi čomus, jā, tur kaut ko tādu, jā, bet attiecības un tādas lietas, tas ir svēts, un es negribu, lai nu, tā man otra pusīte kaut kādā momentā ciestu no tā, ja būtu, ja viņi ir. Un tāpēc, es, kad man ir attiecības, es viņas nu, nepublicēju. Es kādreiz saskārējies ar to, kad ir, teiksim, nu, dāmā kaut kādi stereotipi par tevi vai iepriekšēji priekšstāvi? Par maniem ir ļoti liels stereotipi. Visi domā, ka es esmu drausmīgi iedomīgs un rupš un neinteliģents, mēsls, homofobs. Vēl kaut kur es pat lasīju komentārus, kur bija rakstīts, ka es sitotu sievietes, lai gan to es, nu... Sajauts, man liekas, uz to specializējās citi mums te antivaruvaļi. Un viss kaut ko jau par mani raksta komentāros un tā. Nu, es tā kaut kā es to pieņēmis un heiteri ir tā ir mani ikdiena internetā. Dzīvē jau nesastopam mēs viņus. Jā, arī Kambala stāstīja, ka viņam Amerikā bija kaut kādā naktsklubā situācija, kad bija čalīši, kas gribēja par katru varīti tur uzprasīties. Un viņš teica tā kā, nu, ka savī džeki, nu, kā mani kulaki ir reģistrēti FIB databāzē, kā jau kurā profesionālā, nu, bokseriem Amerikā, ja, tas tā kā, nu, ja, piešaut, ja, teiksim, nu, un tā atbildības daļa. Es baigi ar to neesmu saskāries, man nekad neviens nav pienācis klāt vēl tā un pateicis kaut ko negatīvu. Cigareti iedos jau kādā dīmasā telefonu? Nu, telefonu man mēģināja atņemt divreiz skolas laikā. Vienreiz es viņu apčakarēju, es teicu, ka turēju stūri, man ir čoms, kuram ir 33. Nokia, man bija 32. Ei, tam es aiziešu viņu pasaukšu, es aizgāju, es viņu aizgāju un aizgāju projām. Un otro reizi, jā, tad viņš ar nazi mēģināja kaut ko tur, bet... Es par šitiem gaiņiem vienmēr esmu brīnījies, kaut kā man tas liekas tā kā... Nu, tas bija tāds laiks, tāds. Es gāju caur tuneli, īstenībā pat es atbraucu no laukiem no Omītas un gāju caur autovostu, un tas bija ļoti slims, un man Omīta bija ziemas arī uzdāvinājis telefonu, šo pieliku nazi, un es sapratu, ka es ne pa kādu naudu neadošu. Viņam nedošu, nedošu. Viņš tur to nāc, tur pazīmējās, bet tur kaut kāds narkomāns, un es tur arī viņu apvārdoju. Man kaut kā, es neesmu kritis uz mutu, un man vienmēr ir sanācis ar to... apvārdot, tad nodulināt, ja tos to gribētāji, nu, tajā vecumā. Tagad jau viņu vairs nav tā. Kurā brīdī viņi pazuda? Tu kļuvi stingrāks, platāks, pārliecinātāks? Nē, nu, viņi jau vispār kā suga jau tagad ir pazudusi, manuprāt. Nu, nav vairs uz ielām, visur kameras un tā, bet nu, pēdējā reize tā naktsklubā es biju, kad man palika 25 gadi. Un tad es sapratu, ka... Pēdējā reize? Es neesmu naktsklubiem. 5 gadus jau kā. Jā, es neesmu naktsklubiem, jo man katru vakaru kāds pamuļķis pienāk klāt, katru reizi man stāst, ka viņš nāks boksēties. Un man tas nav vispār interesanti un aktuāli. Es negribu to klausīties. Un tā, es izējos kaut kādiem publiskiem pasākumiem. Jā, nu, tur es arī neesmu alkohola pretinieks nenormālākais, kad nav jāgatavojās cīņām. Bet tu uz naktsklubiem es vairs neeju. Nu, es nezinu. Vienmēr kāds nāk un kur tu boksu. Kur tu meklē un kur tu atrodi to savu potenciālo otro pusī? Tā baigi nemeklē, nav laika tam, nezinu. Man bija ilgstošas attiecības, un es biju precējies. Un tas tā baigi nesam tikai ir beidzies, tāpēc es tā... Ā, tev ir tāds, kā tas ir, nu, tas periods, ko savus politiķiem parasti ir, nu, tā kā, lai viņi kaut kur kandidāti, viņam jābūt cik tur gadus, nu, tajā, kādas ir izšūšanas, ne? Zikā, tur, ja tu tur nenormāli meklēsi, tad vienīgais, ko tu uzrausies, būs kaut kāda... kaut kas nelabs un slikts, tam ir jāatnāk pašam un jāatnāk dabiski. Tu esi vispār vīlies cilvēkos daudz, jā? Jā, šausmīgi. Es vēl vakar šausmīgi vīlos vienā, nu, ne meitenē, bet nu, tas ar katru gadu es vīlos ar vien vairāk un vairāk, un ir tādi, kurus tu esi, zini, tā kā tu paņem kaut kādu kucēnu no ielas, un tu viņu mēģini izaudzināt, un viņš beigās sāk tev kost un kāpt uz galvas. Un jā, vakar man vēl bija tādas situācijas, iedev pērienu vienam šausmīgi, tas ir, cilvēkiem nav vairs ētikas un nav morāls un nav svara viņu vārdiem. Viņi mētājās ar tādiem vārdiem, man tas nav pieņemam un tāpēc man vēl nesen bija tāda atziņa, ko es publicēju, kad ejot vairāk gadiem paliek mazāk draugi, vairāk paziņas un apkārt tik daudz līšķu un tik daudz liekulības un
visi ir tādi divsejaini, nu ne visi, bet daudz ir divsejaini. Atkarībā no sabiedrības situācijas mainās tas, ko saka, kā saka. Jā, jā, un runā, un viņi vēl mēģina kaut kā, nu, pazemot tevi un tādā veidā, kaut kādā veidā pacelt kaut kādu savu to ego. Bet es jau esmu pāķis, es dod galvā uzreiz. Man... tas ir pāķi, jā? Ja? Nezinu. Tas man... no mazpilsētas ir tie visi. Jā, nu, man šausmīgi zākā par to, kad es varu ieplēst kādu, nu, kad es varu vienkārši vat, paņemt, un nu, viņš tur runā par maniem riebeklības, jā, un es viņam iedod galvā. Bet tu tā nepaliek tādas nopietnas traumas. Kā kur reizi? Nē, es esmu dzirdējis, ka nu, sportistiem, kas ir cīņas sportiem saistīts, ir kaut kādi ētikas kodeksi. Jā, es mēģinu, nu jā, protams. Kā tur karatistiem? Kam bija teicējis, ka... Pirmkārtā mēģinu nu, tā kā ringā piedāvāt. Bet vispār nu, nevajag kauties, nevajag runāt sliktas lietas par citiem. Un nevajag runāt, nu, tu taču nesaukt mani sliktos vārdos, redzot, ka es esmu 110 kg čāls, kurš divreiz dienā trenējās un kurš tev var iepļaukāt arī. Nekā mazums, kā varbūt tās ir būt kaut kāda situācija, kur es redzētu, ka es varu beigot pacelt no tā kaut kādu bonusu, jā, un es redzētu, daudz, kā es varu izvērīties. Daudz tā dara, daudziem tāds ir pašmērķis. Protams, provokācijas ir daudz, es cenšos, ļoti cenšos, paldies. Nu, arī tie stereotipi par sportistiem, nu, kad līdzīgi kā par aktieriem arī uzskatīt, ka nu, viņi tādi nav baigi attīstītie, nu, tā kā prāti. Ziņā un, nezinu, aktieris nevar būt prātā neattīstīts. Es kaut kādus 7 gadus amatieru teātrī nomačīju. Tur jau tā kā vajadzēja daudz to organiku. Kā tur tu nonāci? Es tajā laikā pīpēju cigaretes un man mamma nelaid man ārā, jo man bija smadziņas atrisinājums. Es aizgāju māsai vienreiz līdzi uz mēģinājumu un otrajā mēģinājumā man iedeva galveno lomu Kalpu Zēnu vasarā un tā tas sākās. Okay. Es nomačīju daudz, man bija daudz nosadrīkotas balvas, tur dabūju par tajās amatieru teātru. Bet tas skatās. Nebija tās pats, nu, pačatīgākais tajā brīdī, tā kā, nu, ja tā kā skatās puiku, zini, tajā pasaulē, tur bija kaut kā citi cilvēki. Es tā baigi neesmu, man, nu, kā, pačats jau ir, nu, tas jau tas, kā tu uzvedies un ko tu, nu, kāda ir tava uzvedība. Es jau nestaigāju svārkos tajā teātrī, es nestaigāju svārkos nedaug zeķibiks. Un tur bija lomas spēlēt, meitenes tur bija, tur bučoties vajadzēja skatuves. Tā bija tāda normāla dvižuha. Tas bija tāds posms manā dzīvē, kas man no daudz ko iedevis. Viss tās etīdes un nepazaudēt segumu zem kājām tajā stresa situācijās. Ja kad kāds no taviem kolēģiem ir piedzēries un nenāk uz skatuves, ja no amatieru teātros, ja tu kaut maz drusciņi zini, tad tur iet ļoti, ļoti raibi. Jā, vai arī, piemēram, kad tu, nu, vistrākākais, kas man bija pats trākākais, kad visu laiku mēģinājumos galds ir viena augstuma, un mēs aizbraucam uz Cesvainu, tur ir galds cita augstuma, un man ar slots kā tur jānogāž no tā galda krūze. Un tajā brīdī, kad es viņu mēģinu nogāzt, es uz viņu uzsēžos, un mans ficuks tiek ļoti spēcīgi traumēts. Un es saprotu, ka tā krūze vēl nenokrīt. Un man es asarām acīs skrienu vēl vienu apli un ar roku nogāžu to krūzi, man vēl teksts pēc tam ir. Tas ir tas vissāpīgākās atmiņas. Rūdījums no, rīkīgs, tas kaujas. No skatuves tā ir vissāpīgākā atmiņa man, jā, bet man kaut kā Dievs ir devis to, ka man ļoti labi sanāca, es ļoti labi pratu iziet no tām situācijām un kā tekstu es vispār nemācījos tikai mēģinājumos. Un kā zutis, ja? Kā zutis, jā. Tas bija labs laiks, man patika teātris, tas man ļoti daudz ko iedeva režisori Ināru Čakst, spēcīgs cilvēks, spēcīga personība un ļoti daudz ko man iemācīja, mēs vēl tagad komunicējam. Jā, milzīgs paldies viņai par ieguldījumu manā attīstībā. Ok, nu tomēr sports nav vienkārši sports kā, nu, sevis attīstīšana un brīvais laiks vai dzīvesveids, nu, nopietnais sports, tas ir tomēr tāda stipri... Tas tāpat tās, kā, nu, kā var brīvā laikā kaut ko tur izklēties, spēlēt vivolīti vai akordeonu, ja, bet cita lieta, ja ir, tiem, nu, jābūt tā kā, nu, augstākajā līmenī un tās latiņas likšana arī augstāk. Tur, nu, kaut kāds bijis brīdis, kad tu tā kā izdomā, ka tu gribi nopietni darīt lietas, ja tev tas ir tā kā plūdes un tās iespējas... Es pagaidām vēl plūstu. Es esmu tur pateicis, lai pakaitinātu cilvēks, ka mans mērķis ir kļūt par pasaules čempionu, bet būsim reāli, man ir 30 gadi un es tā baigi, mans pašmērķis nav tur cīnīties ar Wilderu vai Fury. Man Dievs ir devis to iespēju, kad es varu darīt to, kas man patīk. Ja, es varu piecelties no rīta, iet ar saviem suņiem skriet krosu. Braukt pēc tam uz treniņu, satikt tur foršs cilvēks, patrenēties, pēc tam pa dienas vidu braukt pagulēt, vakarā kā braukt uz treniņu. Un man arī tās cīņas diezgan labi sanāk. Un paldies Dievam, šobrīd viss ir labi un veselība atļauj.
Un, kamēr man būs tās iespējas, mēs uztaisījām pašu savu cīņu šo. Man ir sporta zāle, kurā es trenējos. Tuvākā spēle Kandavā, ja paredzēts? Jā, 11. cīņa, jā, 11. jūlijā. Jūlijā, jā, mazākā mēnesis spēles ir. Kaut kas atlikās, jā, tagad, nu, uzdēja visiem? Atlikās ļoti liela cīņa, es negribu, tas baigi sāpīgi tēma. Baigāt, okay. Tāpēc, jā, iekrita, man bija tāda liela cīņa paredzēta, kur es gatavojos pusgadu un 2 nedēļas pirms tam viņa. Jā, un kā tu dīlo, tā kā tev ir depresija? Piemēram, ir kaut kas, ko tu esi nu, reicinājis, kas būs, un pēkšņi, nu, mēdz būt, kā, nu, nazlo, visi tur tā kā sakrīt, un kaut kā pēkšņi. Tā kā tagad ar to Covid, jā, nu kā, suņi palīdz ļoti, suņi palīdz. Bija tā, ka es paliku arī viens pats tieši tajā laikā. Dēļ tās savas sliktā garstāvokļa. Kā dīvoju, nu, kā jau visi sportisti. Negribu stāstīt publiski. Bet, okay. Bet jā, nu. Darbojies arī kā treneris. Un arī, nu... Bišķiņ bērns trenē, tā baigi. Ne, tad neesmu treneris. Es par treneris jau nesauku. Ja? Drusciņ bērns trenējam visu. Draugu dēli, un, bet es vairāk viņus netik daudz, es viņiem var iedot boksā. Tagad trakais latvietis, kurreiz kam tev zvanīja, vai kaut ko, tagad tur bija kaut kāds rasborgs, ja tas bija trakais, viss izdomās sarunāts un neīst. Trakais latvietis ir konkrēts loks, satvienojas pirmais lamvārds šeit, ja es centos izturēt bez, nu viņš muļķis. Nu, nekā nav, tas nav rupša lamvārds, jā. Jā, nu viņš muļķis ir, vat viņš ir tāds, kurš ir gatavs, lai viņu iepļaukā, lai viņš tikai dabūtu kaut kādus laikus, bet trakā latvieši jau vairs nav. Viņš jau pazud, viņš jau... Pārformējās par kaut ko pārformējās, jā, nu, tā kā amēbas, jā. Viņš tur, es, par tādu muļķi nav jāgas pat runāt. Ok, bet nu, kā tev es saprotu, tas ir arī dzīvesveids. Tev nav tā, ka tu vienkārši tikai nu, gatavojies un trenējies uz tursa formā un tā, bet tev ir arī nu, tā sociālais kaut kāds nu, cilvēks, kas iesaistīt. Ar trako latvietu bija tā, ka viņš stāsta intervijā, ka mani divas dienas policisti pratināja, un es viņiem neko nepateicu, neko viņš tur taisās, nenormāls. Viņš taču pašais gāja iesniegumu, ne? Klausies tālāk. Tad bija, viņam bija konflikts ar sudrabu sirdi, ja viņi tur Jelgavā kaut kādam čalim iedeva pļauks. Divas nedēļas Instagramā viņam visu laiku bija video no tā, kā viņi tur baigie gangsteri. Un tajā pašā laikā viņš pēc tam saka par to, ka nātri man pazvanīja, es uzrakstīju iesniegumu policijā, lai dabūtu kaut kādu kompensāciju. Nu, viņš ir čorts, velns, pēdējais, velns, dzīvnieks. Viņš vispār, viņa dēļ būtu gatavs, būtu atkal, viņš būtu no tiem cilvēkiem, kuriem būtu jāuzliek zīmīt, un tādiem pa trotuāru nevajadzētu atļaut iet. Nu, viņš ir nu, zemākais, kas vispār var būt briesmīgi, divsajainis, frīks. Un tad, kad es viņu satikšu, tad es viņam noteikti atgādināšu to. Protams, es viņu speciāli nemedīšu, jo tas ir tas, ko viņš augst. Viņš uzrakstīja 8 iesniegumus uz mani policijā. Par draudiem? Kaut ko tur, viss kaut kas. Iepriekšēja nodoma grupā? Nezinu, bet es tur forši, tur Čengregā bija tāda smuka policista ar lieliem buferiem. Es viņus tur papļāpāju. Vienreiz aizgāju, vairāk man nebija jāiet pa telefonu, vispār jānokārtāju. Tas labi, ka tev ir, nu, kā saka, tāda... Apsveidīgi. Laikam tas teātra variants, ja? Kad, kur dzīvi, tu tika, teātra. Tāpēc, ka tev bija galvas smadzeņas atrisinājums. Ja? Kā vispār ar traumām? Ir traumas, protams, vienmēr, gandrīz. Nu, bet tagad, kad gatavojos uz to Vāciju, vispār nebija traumas, bija tādā mietā. Man atbrauca sparing partneri no citām valstīm, es viņu šķaidīju. Man bija tik laba forma, es zināju, es aizbraukšu uz to Vāciju un es paņemšu to, kas ir mans. Man tur pretī bija čals, kuram bija 21 vai 23 cīņas, viss uzvarēts ar nakautiem, viņš viss bija izrubījis. Nu, un es zināju, ka es viņu paņemšu, tas bija baigi trāk. Bet tev arī diezgan normāls ir tas, kā to sauc? 7 uzvaras ar nakautu pirmajā raundā, 2 nešķirt un 1 zaudējums. Kam zaudēja? Reinim Parazovam, savam trenerim tajā laikā, viņš man bija treneris. Es vienkārši aizbraucu viņam līdzi, jo viņam atteicās pretinieks un aizbraucu uzboksēties ar viņu. Viņš 10 gadus vecāks apmēram, ja? Nē. Man 87, 3 gadus vecāks, bet nu, viņš ilgāk trenējas, es tikko biju sācis. Nu, mēs draugi esam, bijām un viņam bija cīņa Lietuvā, viņam atteicās pretinieks un viņš teica, ko lai dar, viņam to cīņu vajadzēja, un es aizbraucu ar viņu izkāpt, bet tur nebija nekas, nu, nebija tā, ka tur bija kaut kas sarunāts, mēs viņu reāli rubījāmies, un otrajā raundā viņš... Tā kā savu masteru tur uzvarēt grūti, tā kā, nu, nesanāca, nu, lai gan es mēģināju, nu, otrajā raundā viņš izlaid žoklietī, un tad man pirms tam, nu, jā, izlaid žoklī aizpeldē, un tad man apturēja cīņu ar tehnisko nokautu otrajā raundā zaudē. Ok, boks vispār ir nu, piedzīvojis tādu popularitātes uzplūdu. Paldies Mairim Briedim. Visā pasaulē, paldies Mairim Briedim. Ir arī tāds parādījums kā intelektuālais boks un tā tālāk. Par to visu mēs runāsim pēc reklāmas pauzes. Raidījuma jautājums
improvizētajā studijā Mieru ielai 41. Tur varam sarunāties ar Kristapu Zuti, heavyweight bokseri. Un, nu, tikko pirms reklāmas pauzes, es jau sākās slikties sāku uz to, nu, ir tie priekšstatī, bokseri, tātad nevisai gudri, acistām galvām, stipri. Vairs jau tā nav. Bet tas ir kārtējais stereotips. Pie mums, nu, Maira Briežu, protams, fenomens, tas bija tās tā kā, nu, kā pēkšņi. Ira, visi, nevis bija, bet ira. Nu, jā, nu, Mairis, iezīmē, jā. Mairis ir nacionālais varons, paredzoties Mairim, mums ir sports zāle, paredzoties Mairim, mums ir ko ēst. Paredzoties Mairim, mēs varam rīkot cīņu šos, pateicoties Mairim, man ir pilna zāle ar bērniem, ar pieaugušiem, ar cilvēkiem. Viņš parādīs to, ka boks var būt citādāks, nevis skūts galvas. Un reketi ir 90. Tāpēc, jā, nu, Mairis ir nacionālais varonis. Jā. Mums bija Lāčplēs, mums bija Kurbats, jā, tālos taurētājs, Mairis. Es viņus lieku vienā kastē. Nu. Ok, ir arī meitenes, kas ar boksu nodarbojās. Nezinu, cik daudz ir profesionālajā līmenī, bet Latvijā es esmu dzirdējis. Visstiprāk vecīt, visstiprāk sita pamatskolas skolotājs un medmāsiņas. Medmāsiņas arot viņām medicīniskā sagatavotība. Viņi zina, kur liesa atrodas. Sākuma skolas skolotājs ļoti spēcīgi sita. Ļoti. Mums bija viena sākuma skolas skolotāja, viņai bija tāds štopers. Nu, ok, nu fizkultūras skolotāja? Skolotājas. Nezinu, nenāk pie mums fizkultūras skolotāja. Fizkultūras skolotāja. Ir tā, lai ar nu, baletu profesionāli nodarbotos, jāsaka, kaut kādos došiem 5-6 gados. Es dzirdējis līdzīgi ir ar šahu, nu, tur arī bišīt vēlāk, bet ja grib tiešām tādu nu, augstāko līmeni tēmēt. Kā ir ar boksu? Cik gadi ir vispār jāiegūda, lai var sākt nu, kaut ko jau tur tā kā? Es sāku 23 gados vispār kaut ko pa cīņu sportu domāt. Un tā, boksēties es sāku 2017. Gadā vai 2018. Un kā ar to lietu, ka ir laikam austrumu cīņu veidiem, viņi pārstāvjās tas teiciens, ka nu, nenotikusi cīņa ir uzvarēta cīņa. Nu tā, kad līdzīgi tā kā, it kā zināms, ka nu, ja tu kaut kur karājās bise, viņa agri vēl izšaus, ja? Bet nu, tajā brīdī, kad jau vairs nav nekādas citas iespējas kaut ko risināt, es saprotu, tas nav tavs piegājiens. Ja? Tu neslēpi to, ka tu nevairies arī kādam stingrāku cirdienu. Nu, kaut kā, nu, jā, nu, es nelapojos ar to, bet kaut kā dažreiz sanāk. Nu, nu, bet reti pēdējā laikā, un es cenšos no tā izvairīties. Tas arī, ko es mācu tiem jauniešiem, kas pie manis nāk, un to, ko es runāju un stāstu, ka nu, nav jābūt agresoram. Nav jābūt tam, kurš ies pirmais un skaldīs un valdīs vienmēr. Bet ir jāprot par sevi pastāvēt, ir jāizstāv vājākais un ir jābūt vīrietim ar mugurkaulu. Kā ar to aizstāvēšanu? Tev ir bijušas situācijas, ka tu ej un kaut kur redzi kādu abežo un to izaksties? Vēl nu, 2 mēnešu apakaļ Ķengregā pieturā Čāls daudzīja savu draudziņu. Es nevaru pabraukt tādai situācijai garām. Un... Ir bijis bail kaut kādā situācijā? Es domāju, ne sporta ringā, bet vispār nu, tādās ielas situācijās vai konflikta situācijās. Es uzaugu tādā pilsētā, kur mēs agrā bērnībā ļoti daudz ko piedzīvojam. Tāpēc bailes, nu, protams, adrenalīns ir milzīgs pirms cīņām, pirms viss ir jābūt bailēm, jo tas bezbailīgs, tad tas nekad... Tas ir duraks. Nu, ja jā, nebaidās, jā, tad duraks. Tikai muļķi nebaidās, tā teica mums pirmais treniņš futbolā, bet man nezinu, vai tas ir no teātra vai no kā, bet es protu tajās stresa situācijās saglabāt to vēso prātu un izanalizēt to visu. Un, nu, aizvakar man viens čals atnāca skaidroties ar beisbolu nulli, pēc tam viņš visu to beisbolu nulli skrēja pa prom no manis. Nu, psiholoģija, nezinu, kā to nosaukt. Bet, protams, ir jāprot izvērtēt visu, un tu nedrīkst būt viegliprātīgs. Tas var ļoti slikti beigties, jo pamuļķi arī ir daudz. Un... Nu, vēl neadekvāti cilvēki, ko tas ir pamuļķi. Nu... Jā, nu man arī sauc par neadekvātu. Kāds izveidojies? No kaut kādiem vienkārši publiskajām diskām, kas kaut ko izskan? Mums jau tiek kultivēta tā mikšķaulība un tas nenormālākā tolerance un tas mīkstums. Ja, nu. Bet kur tas tiek kultivēts? Īstenībā visu to runā, jā, bet... Televīzijā visur. Nu, visur. Šeit pie mums tāda nav. Mēs arī tā kā nu, neaicinam uz agresiju nevienu, neiecietību. Es arī neaicinu uz agresiju, bet nu... Zini kā, man liekas, Kurts Kobeins šito te bija teicis. Viņš teica, es neesmu nekāds homoseksuālis, bet es labrādās būtu, kā angliski, just to piss off you bloody homophobes.
Atsakot, nu, vai arī, kur vēl tas teicējums, man viedoklis ir pilnīgi pretējs tavējam, bet es savu dzīvību esmu gatavs atdot par to, lai tev būtu tiesības tavējo izteikt. Nu, tā kā viena lieta, kad ir sabiedrībā pretēji viedokļi, bet viņi abi var pastāvēt. Cita lieta, ka pēkšņi ir tikai pareizais viedoklis, jā. Jā, un tad sākās kaut kā. Nu, tagad jau mēs jau pirms raidījuma sākam runājam, kad visdiskriminētākais ir heteroseksuāls baltais vīrietis. Tas ir viss, tu neko nedrīkst darīt. Tev visam ir jāpiekrīt, nu. Es uzskatu, ka sievietēm ir jāgatavo ēst mājās. Es uzskatu, ka sievietēm ir jāmazgā veļa mājās. Sauciet man par šovinistu. Jā. Es uzskatu, ka bērnam ir jāaug ar māti un tēvu ģimenē. Jā. Tie ir mani uzskati. Tāpēc es esmu slikts. Un varbūt es par saviem uzskatiem ļoti skaļi pastāvu. Un tas daudziem nepatīk. Es uzskatu, ka cilvēkam ir jāēd gaļa. Jā, man, nu, okay, man nav nekas pret vegetāriešiem. Es pats esmu bijis vegetārietis. Kad es nokāvu pirmo cūkaru opu, tad es ļoti ilgi nevarēju gaļu paēst. Bet, tas ir cits kaut kas, jā. Jā, bet es uzskatu, ka vegānisms ir konkrēts vaiprāts. Ka tos cilvēkus, ka tā ir psihiska slimība, kas ir jāārstē, ka viņi dēļ saviem trendiem nodara milzīgi kaitējumu, gan savai veselībai, gan visam pārējiem. Nu, es kaut kad nesen satiku Fredi pagājušanai, man liekas. Un es uztaisīju ar bildi ar desmaizīti, bet cik es sapratu, to man gribas noskaidrot, man nesanāca viņam īsti papasīt, jo viņš tagad izskatās normāli, vienu brīdi viņš bija tāds ļoti izkāmējis. Gribētu noskaidrot, viņš ēda tagad, viņš vēl projām ir vegāns, vai viņš ir veģetārietis, vai viņš ir gaļēdājs, jo viņš izskatījās tās ļoti veselīgi. Vēl ir frīga, ne? Latvijā maz izplatīts ir, bet tie, kas... Nestāsti viņiem tagad, viņi nemaksā par pārtiku. Kas iet, teiksim, nu, uz kaut kādu McDonald's, bet nu, apēd to, kas palicis pāri. Un nevis tāpēc, ka viņi nevarētu nu, tā kā nopirkt ēdienu, bet tā kā arī nu, filozofija. Tas būs jaunais trends. Frīgani, jā. Frīgani, nu, ok, labi, par tiem pašiem vegāniem. Esi vegāns, dari to, tā ir tava ticība, pārliecība, dari to, bet nu, tas nav tā jāuzsver. Bet kāpēc ir tāda problēma pieņemt to, ka ir citādi domājošie, turbūt blakus un nekavēt par to? Kāpēc vegāniem ir problēma pieņemt to, kad ir gaļēdāji, kuriem patīk steik, kuriem garšo gaļu? Es uztaisīju savā sporta zālē akciju gaļēdājiem atlaida abonamentam. Man uzreiz sāka rakstīt cilvēki, sāka braukt virsū, lika manai zālē tur negatīvus vērtējumus un rakstīja komentārus drausmīgus. Ot, kāpēc vegāniem ir tā problēma? Kāpēc vegāni drīkst melot? Ja? Kāpēc vegāni, kāpēc jūs melojat? Piemēram, pārtiks chicken wings, street food tajā tur, ir vegāniskie spārniņi. Ja? Es pieeju klāt, es prasu, kas ir vegāniskie spārniņi. Tas ir buķkāposts. Kāpēc ir jāmelo? Nu ir bezpienas ieriņi. Nu, kāpēc ir jāmelo? Nu, kāpēc ir jāsauc Ja. Zini, ka ir tāds sojšliks. Sašliks no sojas. Nu, tad ēdat tās savas lapas un nemēģinat saukt to par krējumu, vegāniskais krējums. Nav vegāniskā krējums, ko vēl mēsas ir nevis vegāniskas krējums. Nu, sen jau ir vēl arī tie, kā viņi sauc krējuma izstrādājums. Nē, es neesmu vegāns, bet es nu, neiebilstu, ja kāds kaut ko ēd vai neēd. Man patiesībā pat neinteresē vēl specifiskāks detaļas, ko katrs dara es savās arī, mājās. Kamēr tas netiek, kamēr tas nepaliek uzmācību un vājprātīgi, kamēr tas netiek kultivēts un kamēr viņi nav agresīvi. Jo vegāni, zini, kāpēc man patīk viņu skaitināt, jo viņi šausmīgi agresīvi ir. Viņi man neko nevar izdarīt, viņi ir agresīvi. Viņi ir ļoti nu, agresīvi. Jā, tā agresija droši vien neko nevar padarīt, kad viņi saskarās kaut kur, teiksim, aizbraucot nu, tā uz laukiem Latgalē, kur, teiksim, kaut kāda nu, vecmāmiņa vai kas, tā kā nu, ceļ galdā viss, kas ir ceļams. Nu, vecmāmiņas vēl nesaprast, ka viņām tur atsaka trešo šķīvi izēst, jā, bet kur nu vēl tagad pēkšņi? Jā, tā vegāna kultūra arī tā, man nu, drusti nepieņemam. Bet nu, tās pašas sērijas ir arī alerģijas, kas ir nu, pieaugušas, ja teiksim, nepanesamības. Es tev arī saku, es esmu neēdis gaļu, ja es esmu veģetāri. Man no cilvēkiem vienmēr ir interesanti man iedot veģetāru ēdienas pagaršot. Man nav nekas pret veģetāriešiem. Es šogad man bija, aizmirst, kā tas vārds ir, kad nu, es neēdu gaļu kaut kādu laiku. Nu, tā ir gaļa. Gavēnis, jā. Es neēdu gaļu, es no sākuma neēdu gaļu, ēdu dzīvi, pēc tam es neēdu ne zīvi, ne gaļas, ēdu tikai veģetāri.
Tas viss ir normāli, ķermenim ir jāattīstās, nu, jāattīrās, un tas viss ir parti, bet tas nav tik drausmīgi jāuzspiež, kā, piemēram, dzīvokli sludinājumos likt, kad mēs dzīvokli neizīrēsim gaļēdājiem, jo negribam, lai mūsu virtuvē tiktu gatavota gaļa. Nu, tas viss ir pār. Gaļēdājiem ar mājdzīvniekiem lūdzam nezvanīt. Jā, nu, tas man ļoti smagi skar, jo man ir mājdzīvnieki un es ēdu gaļu. Steiks ir vienīgais, ko es palielinu tā labi māku gatavot. Ir vēl tāda, kā viņi saucās, neatceros, keto diēta. Var cikot, kur partiet tikai no sarkanās gaļas, principā neko citu neēd. Ir visādas diētas, ir viss kaut kas man, tas viss ir normāli, cilvēki ir eksperimentē, kā nomest svaru, kā kaut ko, viss ir forši, viss ir kārtībā, bet tā pārspīlētā vegānismu uzspiešana un tas viss ir, tas trends, jā, nu tas ir muļķīgi. Es vēlreiz saku, vegetārietim būtu ir pilnīgi normāls. Pats es biju vegetārietis, ja? Es pusdzīves nostrādājis vistu fermās, man arī ir grūti dažreiz olas ēst, jo es viņus esmu atēdies. Nu, visdažādākās lietas dzīve katram ir savādāk, un tas viss ir normāli, ka mēs kaut ko nelietojam, uzturā vēl lietojam. Bet tas, kā tas tiek kultivēts un tajā sociālajā vidē, kā tie vegāni ir tik rozmīgi agresīvi. Mans joks par Ziemassvētku eglītes sadošanu kādām vegānu ģimenei, lai viņi var uzvārīt savu sīrupu, ja tur ir ļoti bijis. Un man, nu, man patīk viņus kaitināt. Es esmu... Ok, nu skaidrs, ka tie, kas reaģē, nu tos arī visforšāk kaitināt, jo tos pārējās... Jā, vegāni ļoti labi reaģē. Vienaldzīgi tas tā, jā. Līdzīgi tur varētu. Mēs varētu minēt daudz piemērus, ko ir interesanti kaitināt, ja? Bet tā agresija, un tā agresija pret, vai neiecietība pret citām domām, neiet runa par kaitināšanu, bet tieši vēl neiecietība. Tā kā vienalga, nu, kā tas ir pie kaut kāda reliģiska uzskata, vai, nu, mēs dzīvojam galu galā, nu, it kā izšķirošot divu kopienu, nu, krievu, latviešu valodu, nu, ir cilvēki, kuri vispār tam nesaskata problēmu, bet ir cilvēki, kur tā kā ir parunāsies, vai ir pēc kāds glāzītes, nu, sāksies atzīšanās, gan, kad ir aizvainojums, gan, kad kaut ko nespēja pieņemt vai piedot. Protams, ja? Staļiniskais režīms. Staļins ļoti, ļoti, ļoti daudz posta nodarījis latviešu tautai. Nu, mēs esam cietuši un mēs esam vispār cietēji tauta, bet mēs ciešam arī šodien no tā, ko dara valdība. Un, man tagad dusmoties visu dzīvi uz krievvalodīgajiem par to, kad bija viens slimais, kurš taisīja genocīdu par latviešiem, par ukraiņiem. Man tas nešķiet pareizi. Un tas, kā mēs tiekam biedēti ar Krieviju un Putinu, man tas arī nešķiet pareizi. Un tas, kā, manuprāt, mediji ļoti, ļoti, ļoti cenšas spēlēt to latviešu-krievu kārti un naidot mūsu, lai mēs nedot Dievs nekļūtu vienoti. Un, nu, tā vēsture tiek izmantota. Tikai mēs teikt, draudzēsimies par vai draudzēsimies pret? Nu, man nav bēl no Krieviem. Man Krievi ir ļoti daudz draugi. Un man Krievijā, Maskavā, es tur esmu bijis, man ļoti patīk. Tur ir trijās valodās metro un tur visu var atrast. Un tā, un es gribu arī paceļot, Dievs dos tādu iespēju pa Krieviju. Aizbraukt uz to pašu Sibīriju un paskatīties, kā dzīvo ārpus. Jābrauc fiks, kamēr Baikāls vēl nav pilnīgi piedrazots. Viņš joprojām ir tīrākais salūnas krājums. Kaut kad es noteikti aizbraukšu, bet nu, man nav nekāda. Bija laiks, kad man jaunībā es biju diezgan noskaņots pret krievu tautības cilvēkiem, bet attīstoties un saprotot un analizējot to visu, sapratu, ka drīzāk mums Krievi ir vairāk draugi nekā kaut kādi amerikāņi vai francūži, vācieši. Tālāk, droši vien. Nu, prietā lieta. Nu, labi, par politiku ne. Labi, tagad par politiku ne? Neies politikā tuvākā laikā, ja? Vai es neiešu, tas ir atkarīgs no tā, kā viņi uzvedīsies. Es esmu savas zemes patriots. Es gribu, lai mēs Latvijā dzīvojam labi. Un ja turpināsies tā, kā tas turpinās tagad, tad iespējams man būs jāiet, bet es to negribu. Tu esi redzējis, kas noteikti cilvēkiem, ka viņi tur tajā vidē pamaļās kādu laiku, viņi izmainās pat pilnīgi sejā. Viņi var, tad trakākais, ko par mani var būt, iznāk kāds video, kur es no kaut kādas sievietes krūtīm lietoju narkotikas, un tas arī ir viss man. Tu jau par to esi, kā saka, nu, izkārtu skāpju, ka tev patīk sieviešu krūtis, un tur nu, ar to visu ir cauri. Tas normāli, tāpēc es noteikti mums pašmērķis nav politika, bet skatoties uz tiem procesiem, kas notiek tagad, es domāju, ka varbūt man nāksies kādu dienu.
bet tas noteikti nebūs tāpēc, ka man nav ko ēst vai kad es gribu pelnīt naudu. Tas būs tāpēc, ka es pārāk mīlu savu zemi un es gribu, lai mēs savā zemē esam saimnieki, nevis mūsu premjers ir ar Amerikas pilsonis. Ok, tagad pilnīgi cits operas jautājums par to intelektuālo boksu. Es esmu dzirdējis, ka esot tāds šaha boks. Vai es saskārījies ar to? Maskavā ir tāda līga, jā, un no Latvijas brauc tur boksējās un spēlēja šahu. Tas ir kombinācija, tagad kaut kādi seši... Viens rauns boks, viens rauns šahs, viens rauns boks. Atreiz, kad man blicis, uz laiku kontroli, jā, un tā kā uzvarēt var vai nu pieskot matu vai nokautu vai tad uz punktiem, ja laiks izticējas. Ko tu par to domā? Vai tas ir, kā tas vispār ir uzsvarāms? Tas nav tāda tā stereotipu laušana, pārmainīšana? Nu. Wikipēdijā es lasīju, ka tas sporta veids esot strauji kļūst populārs Indijā starp nabadzīgām jaunām sievietēm, jo tā viņas tā kā savu to nu, sociālo, nu, jo viņam tur vēl kastu līmeņu un vispār tur tāda līdztiesības. Es nezinu, kā ir Indijā, bet, nu, zinu, ka tāds ir. Es šahu nemāku spēlēt, neesmu iemācījies, esmu mēģinājis mācīties, bet es pārāk slinks esmu priekš tā. Spēras ļoti slinks. Pārāk slinks, jā, tu teiksim, boksā vari normāli trenēties no rīta un vakarā, jā, bet slinks. Nu jā, es daru to, kas man patīk, man grūti piespiest sevi darīt to, kas man nepatīk, arī skolā tā bija, tāpēc man nebija tā labākā liecība. Man ļoti patīk vēsture, geogrāfija, bet matemātikas neesmu mācījies no 5. klases, un es vispār nezinu, ko tie x-iņi, un tie tur nozīmē absolūti, esmu uzaudzis bez tā, un nodzīvojis 30 gadus, un nevienu reizi neesmu saskāries dzīvē ar Pitagora teorēm kopš 9. klases. Ok, jā, es vispār domāju, kur matemātika, kā visi izreicinām, svarīgi jau nav zināt to visu informāciju, bet zināt, kur viņi meklēt, tā kā. Jā, nu, es arī neesmu ļoti daudz grāmatas lasījis, viena no grāmatām, ko izlasīju, bija Branson par to, kā būvēt biznesu, un tas, ko es no turienes labāk atceros, ka katram cilvēkam ir jādara tas, ko viņš labāk māk, jā, tad grāmatvedim ir jāved grāmatvedību un lietvedim.